Jā, mēs atgriežamies sporta studijā un jāsaka tā, mūsu šī vakara viesis ir vīrs, kurš septembra beigās pieveic kādu īpašu distanci un tas ir skrējiens no Atēnām līdz Spartai, tie ir nepilni 250 km. Un skatoties sižetu par Kasparu Stupeli, viņš saka, ir traks tas Stupels. Man liekas, ka viņš varētu pateikt tieši to pašu par tevi. Tas ir trakāk noskriet, man liekas, 250. Nezinu, katram savs. Diennakti skriet. Grūti, jā, grūti, protams, gan vienu, gan otru, bet nu, es nevarētu kā Kaspars. Jā, nepilns 26 stundas jāskrien, vismaz tavs laiks bija, bet kontrollaiks ir 35 stundas. Pastāst varbūt cilvēkiem, kuriem īsti nav varbūt saprašanas, ko tieši nozīmē tieši Spartathlons. Un jāuztver tas, ka tu jau otro reizi finiši. Jā, no Spartathlons tas ir skrējiens vienā piegājienā, tātad 246,8 km no Atēnām līdz Spartai, noteik katru gadu septembra pēdējā piekdienā. Un nu, tā leģenda, ir, stāsts ir par to, ka 49. Gadā pirms mūsu ēras tātad Atēna pilsēta valstī grasījās uzbrukt persieši lielā pārspēkā un viņiem nebija variantu, viņi devās sūtīt savu karēvi ziņotāju uz Spartu, kur ir spēcīga karotāja valsts, lai lūgtu palīdzību militāro. Tad tā leģenda stāsta, ka viņš ir ieradies nākamās dienas vakarā un palīdzību atteica, viņš devās atpakaļ un tad arī tā cīņa tur beigās notika, atēnieši uzvarēja visu kārtībā un tad ir tās 36 stundas, tāpēc par godu šim te skrējienam. Jā, un tieši finišs ir arī ļoti spēcīgs pie Kareļa Leonīda statujas, kas vairāk zināms kā Spartas līderis. Jā, nu tieši tā arī, tieši tam par godu, arī, kad viņš devās pie šīta Kareļa Leonīda, lai lūk to militāro palīdzību, tad arī katru gadu skrējai finišē un finišs tiek, teiksim, fiksēts tajā brīdī, kad skrējais pieskarās Leonīda statujai piemineklim. Šis jau ir tavs otrais finišs Spartathlonā, tātad es domāju, ka pagājušajā reizi tu teici, ka tu nedaudz apmaldījies, un te varētu kopsumā būt tie 500 km, kas tur ir. Pagājušajā bija 500, jā, es biju 200. Var salīdzināt abus? Skrējiens salīdzināt noteikti var, bet vairāk būs atšķirīgā nekā kopīgā, jo šogad laikapstākļi bija briesmīgi no tām 25,5 stundām, apmēram 18. Es pavadīju ļoti stiprā lietu vējā un temperatūra bija zema, bija apmēram 8 grādi naktī un daudz sportisti izstājās tādēļ, ka atzisa nespēja funkcionēt tādā ilgstošā, teiksim, augstumā un nu, tam es īsti tā kā nebija gatavs un nebija gatavojies, jo parasti Spartathlons ir plus 30, ja, un tad šogad pārsteidz visas un Grieķijā tā bija tāda liela, varētu teikt, nu, problēma, pats liels pārsteigums, neviens īsti nezināja. Tad kā tas izpaudās tevi? Tev devi jaku? Nu, ir tā, iedomājies, ka tu ilgi skrien un tev visu laiku ir slapis kājas, nu, tā kad pavisam slapis un man gan veicās, man bija atbalsta komanda un viņi man sāpāvus rezervi žāvē mašīnā salonā uz priekšējā stikla, viņiem izdevās godam stundas laikā iedot man pilnīgi sauss un silts. Un tā sajūta bija vienreizēja, uz brīdi varēja kājas tā kā atsildīt, bet pēc minūtēm piecām jau bija vecais stāsts un kājas slaps. Protams, kad ir lielā augstumā jāskrien, tad organisms tērē enerģiju, lai sevi sildītu. Attiecīgi, nu kaut kur tiek sadalīts tas kur to enerģiju varētu likt, teiksim, būtu labvēlīgāka apstākļa, varbūt varētu uzrādīt labāku laiku, bet nu. Bet ar visu to tev ir 8. Vieta un tu uzlaboji iepriekšējo rezultātu par vairāk kā 3,5 stundām, kur tad jā, es līmējās kopā. Tiešām tā apmaldīšanās bija pie vainas? Nē, nu apmaldīšanās es zaudēju kādu pusi stundu 16. Gadā. Es vienkārši šogad tā bija pieredze. Bija ļoti labi saplānots, gan ēšanas, dzeršanas, uzturplāns distancē, gan arī spēki tika sadalīti pareizāk. Tā pieredze arī ļoti svarīga, jo es zināju, kas man gaida. Citi man jautāja, varbūt būs tev tieši grūtāk, jo tu zini, ka tas būs tik grūti, cik tas tev bija 16. Gadā. Bet bija pagājuši divu gadu laikā es trenējos un zināju to, ka es tur atgriezīšos. Un šogad es teiktu, ka man bija vieglāk, pat neņemot vērā to, kad bija šie trakie laikapstākļi. Tieši cilvēki, kas gatavojas maratoniem, man iepriekš ir bijusi skriešana ar sacensībās, kur ir pusmaratons, tad viņiem gatavojoties maratonam, nu, apziņā ir jānoskrien 2 pusmaratoni, bet tas tā nav. Un tev aptuveni sanāk 6 maratoni vai mentāli arī līdzīgi, ka tu savu saki 6 maratoni vai tev šī distance prātā, ko tu skrieni, viņi ir kā vienots veselums?
Zini kā, protams, kad to tā nevar izdalīt, kad man būs tikai viens maratons, tad uzreiz nākamais un nākamais. Protams, viņi visi kopā veidos tos 246 km domātu kā gribi, bet es skrienot vairāk domāju, kā sadalīt šo distanci kaut kādos nogriežņos. No viena kontrolpunkta līdz nākamajam un gan 16. Gadā, gan arī šogad man palīdzēja sadalīt to distanci tie punkti, kuros es zināju, ka satikšu savu atbalstu komandu. Tad es arī zināju, ka tad nākamie 15 km man ir jāiztur, man ir jāierodās tikos un tikos kontrola punktā, man ir tas plāns, kas ir salikts, jā, varbūt ne viss noteikt tā kā plānots un arī tie laikapstākļi mazliet ieviestas korekcijas tajā plānā, bet tas bija tas, kas man palīdz, teiksim, tā tik galā ar to distanci. Tev atbalsts komandā jābūt cilvēkiem, kurus tu tiešām gribi redzēt pēc 100 cik tiem kilometriem. Jā, protams, es tiem trim cilvēkiem, gan Kasparam, Raimondam, gan Katrīnai, es ļoti pateicīgs, viņi izdarīja lielu darbu, lai es finišā būtu astotais, lai man būtu šis te laiks un tiešām liels paldies. Kas viņi ir? Draugi vai arī kāds fizioterapeits? Jāsaka tā, ka divi no šiem cilvēkiem ir mani studiju biedri sporta akadēmijā. Es iegūstu trenera specialitāti, studēju sporta akadēmijā un paralēli arī pats nodarbojos ar konsultēšanu vienu otru cilvēku, kurš pie manis vērsies pēc padomu, konsultēja jautājumos par skriešanu. Tad trešais Raimonds ir tieši tāds cilvēks, kurš kādu laiku jau skrien manā uzraudzībā, un viņš vēlējās izteica vēlmi tā kā pievienoties un brauc līdz uz Grieķiju. Labi, tu jau runāji par trases sadalīšanu nogriežņos. Paskatīsimies vienu fotogrāfiju par to lielāko kāpumu. Tad, kad tu esi sasniedzis to apogeju nosacīto augstāko punktu trasē, kas tad notiek pie tā 1062 km? Jā, grūtākais posms ir no šim, kur šobrīd tā līnija no 249 metriem līdz augšu. Tur apmēram 11 km garš kāpums, asfaltēts kāpums, serpentīnos ir jāskrien. Tā kā tādā zigzagā augšā kalnā, tie ir 11 km, un slīpums diezgan pamatīgs ir tumšs, tajā laikā tu jau esi viens, pieres lampiņas apspīdēts, un nu tā, tad tu zini, ka tev ir tie 11 km, un man bija tās nenokārtotas parādes ar 16. Gadu, kad toreiz no šīta kāpuma es dabūju ritīgi pa mīzu, tad es pieliku treniņos tieši pie kāpumiem, pie kalniņiem, pie vertikāliem metriem, un šogad jāsaka, kad es varu likt roku uz sirds, teikt, ka šie 11 km dabūju iekšās, es viņus noskrēju godam un biju augšā un viss bija kārtībā. 16. Gadā tu, man liekas, biji teicis par to pulksteni, ja? Ka cilvēks var noskriet to vairāk nekā dienekti, bet pulkstenis neiztur vienkārši tā, cik liela loma tam ir un vai šogad izturēja? Jā, nu šogad baterija. Bija tā, ka jā, baterija, protams, tomēr 25 stundas vai 24, tas ir pārbaudījums ne tikai cilvēkam, bet arī tehnikai. Tad nu, šogad pulkstenis izturēja līdz tad bija noskries 20 stundas un baterija bija rādīja 10%, atlikuši bija 10% un mana komanda bija iedevusi iepriekšējā punktā powerbanku, es viņu ātri pieliku gaitā un palādēju minūtes 15 un atkal baterija bija 50% un Garmins izturēja godam, tā kā viss kārtībā. Ja mēs skatāmies uz to visu distanci noskrietot, cik to no tās tu neskrēji, tu ir izreikināts laiks? Nu, mēs reiknējām ar komandu, ka procentuāli kopā laika izteiksmē no kontrola punktos pavadīju apmēram 25-30 minūtes aptuveni. Tas ir tas brīdis, kad varbūt tu piestāji, tev iedod želeju vai tev iedod kādu dzērienu un tu aizskrien tālāk. Tas ir kaut kādas sekundes. Un bija viens garāks, gan garāka pauze, kad es apstājos, man bija nepieciešama tā kā neliela fizioterapeita palīdzība, bet viss salikt pa vietām un tur bija kādas 6 minūtes pauzīte. Jā, lasot aprakstu par spartatlonu, arī gadījies piefiksēt, ka ir runa par netīrām cīņām. Varbūt viesa skaidrība, kas tad spartatlonā skaitās netīri paņēmīja? Jā, nu, ir tā, ka ir aizliegt jebkāda palīdzība ārpus noteiktiem kontrola punktiem, un arī 16. Gadā es manīju tādus norasojošas, skaistas, augstas ūdens pudeles starp kontrola punktiem, jā, kad man pabrauc garām kādu sportistu atbalstīt mašīnu, un pēc brīža aiz līkuma mētājas tā pudele, man aiz muguši ir tas sportists, jā. Nu, viņš attiecīgi tavu pudeli var paņemt un padzerties, jā, bet, nu, tas ir aizliegts. Un tiesnieši to kontrolē, braukā pa distanci turp šurp, braukā traferētas, netraferētas mašīnas, kas seko līdz tam, lai tā cīņa būtu godīga. Viena no vadošajiem skrējiem ir ASV un Japānas skrējai. Kur ir kenijieši, kas arī lielākoties dominē maratonos? Grūti pateikt, kur ir kenijieši, iespējams tā problēmas slēpjas naudā, jo spartlons nav par naudu. Spartlonā vai tu pirmā finišē pirmais vai 200, tev galā uzliek olīzi ar vainagu un iedod padzerties ūdeni no Eurots upes. Tātad arī jebkāda veida komercija spartlona ir aizliegta, logotipi ir jāizlīmē un nekādas augļi nedrīkst būt. Tas ir vairāk kā skrējiens pēc naudas, tā ir filozofija.
Bet tu esi arī teicis, ka latvieši var cīnīties par uzvaru tur. Ko tev dotu tas, ka tu tur uzvari? Vai tad 8. vieta un tev iespējamā tu vari arī 6. vai 5. finišēt? Ko tas mainītu? Es teiktu, jā, latvieši var noteikti uzvarēt. Pagājušajā gadā uzvarēja lietuvietis un šogad es paliku 8. Un uzvarēt var un ko man tas dotu? Nu, protams, vienmēr jau gribas uzrādīt to labāko rezultātu un Spartlons vairāk par rezultātu, varbūt nevis par vietu, bet nu uzvarēt, protams, vienmēr ir patīkami. Tajā pašā laikā Laimonis otrs latvietis, kurš jau 4. Reizi finišēja, jūs ar viņu draudzējaties vai esat konkurenti? Jā, mēs ar Laimoni šādi tādi aprunājāmies un arī pirms šī Spartlona mēs mums bija grupa Facebookā, kur apmainījāmies kaut kādiem viedokļiem, kaut kādiem padomiem. Viņš ir šogad jau 4. Gadu pēc kārtas spējis finišēt un viss cieņa Laimonim un tā kā mums draudzīgas attiecības, viss ir kārtībā. Viss cieņa arī tev, paldies, ka atnāci un novēlamies tev tiešām uzvarēt, jo paldies. Tagad jau 2, nu 3. Jāņem. Jā, tad arī 4. Nav vairs kalniem. Jā, nu ko mēs dosimies tūlīt pat reklāmas pauzē, bet pēc tās arī intervija ar Hariju Vītoliņu.